Paldies! Šobrīd mēs atrodamies Tukumā, Brīvas laukumā 11, barā naktsklubā Baboon Bar. Vasaras izskaņā Tukuma pašā sirdī Brīvības laukumā 11, durvis vēra bārs, naktsklubs Baboon Bar. Ejam skatīties, kas tur iekšā noteikās. Baboon Bar galvenās kvalitātes ir mājīgs interjers, laba mūzika un garšīgi kokteļi. Baboon Bar vienkāršais, bet mūsdienīgi gaumīgais interjers kluba apmeklētājiem ļauj nepiespiestā gaisotnē baudīt gan trakas ballītes nedēļas nogalē, gan atpūsties un atvilkt elpu pie kafijas krūzes vai kāda garda kokteļa darba dienā. Tajā pat laikā sporta mīļotāji var vērot sev iemīļotā sporta pārraides, malkojot dažāda veida alušķirnes. Bārs tika radīts pašu spēkiem, iesaistot tuvākos draugus. Baboon Bar nosaukums ir veidojies no pasākuma aģentūras Holly Baboon Agency. Savukārt, kāpēc Holly Baboon? Tādēļ, ka paviāns ir svēts dzīvnieks kādo no Afrikas valstīm. Klubs darbojas divos stāvos ar gaumīgu interjēru, garšīgiem kokteļiem, laipnu apkalpošanu un pats galvenais – trakākām ballītēm Kurzemē. Otrajā stāvā atrodas deju zāle, kur katru nedēļas nogali notiek īpaši tematiskie pasākumi, kā arī uz skatuves varam redzēt Latvijas labāko DJ priekšnesumus. Šīs izklaides vietas muzikālais formāts ir energiska un moderna deju mūzika. Vismaz reizi mēnesī klubā notiek arī R&B un hip-hop mūzikas pasākumi, kā arī dzīvās mūzikas vakari, kuri ceturtdienās pulcē gados vecāku publiku. Tātad ir padomāts par visu paudžu kvalitatīvām izklaides iespējām – tukumniekiem un pilsētas viesiem. Baboon Bar pamatvērtība ir šīta atmosfēra, lai katrs pie mums varētu justies kā mājās. Klubā bieži notiek arī tematiskie pasākumi, kurus papildina atbilstošas dekorācijas. Tāpat Baboon Bar regulāri viesojas Latvijā un ārpus tās robežām populāri mākslinieki. Laipni lūgti Baboon Bar Tukumā Brīvības laukumā 11.